Šonedēļ Talsu novada pašvaldības administratīvajā centrā konstatēta saslimšana ar COVID-19. Pašvaldība pieņēmusi lēmumu maksimāli ierobežot savstarpējo saskarsmi, tāpēc apmeklētājiem līdz 9. oktobrim administratīvais centrs būs slēgts. Sākumā vīrus tika konstatēts vienam Talsu novada pašvaldības administratīvā centra darbiniekam, taču turmākajās dienās saslimušo sarakstam pievienojās vēl divas personas, kas bijušas cieši saistītas ar pirmo saslimušo. Savukārt kontaktpersonas devušās pašizolācijā, bet ēkā veikta dezinfekcija. No šīs nedēļas pašvaldības darbinieki pieejami elektroniski, ir sazvanāmi un dokumentus var izvietot pie administratīvā centra ēkas izliktajās paskastītēs vai izmantot elektroniski pieejamos pakalpojumus. Bet Talsu valsts ģimnāzijas klases, kurā mācības notika administratīvajā centrā, tās turpina Talsu sporta namā un kinoteātri Auseklis. Talsu novada pašvaldība uztur sarunas ar atbildīgiem dienestiem, lai saprastu, vai nepieciešams pilsētā atjaunot COVID-19 analīžu nodošanas punktu, vai arī ieviest kādas alternatīvas, piemēram, siekalu paraugu testu nodrošināšanu. Šobrīd nav ārkārtas situācija. Šobrīd ir situācija, kad mums katram vienam ir jāizturās atbildīgi. Un, protams, kad ir ļoti nopietni jāsako līdz savai veselībai, ir jāsaprot, ka tie simptomi, kas ir jau daudzkārt izskanējuši, tad klepus, iesnas, temperatūra, ir tie, pret kuriem ir jātiecās šobrīd ļoti nopietni. Par to ir jāziņo savam ģimenes ārstam, ja tāda situācija ir. Mazgājam rokas. Ejam svaigā gaisā, ejam dabā, baudam vēl šī gada skaisto atvasaru un es domāju, ka viss būs labi, ja mēs paši būsim atbildīgi un dzīvosim gudri.